Kodola reaktors Baltijas valstīs jau tuvāko 10 gadu laikā, šādi ir Igaunijas uzņēmuma Fermi Energija vīzija. Par to, kādas ir kompānijas izredzes šādu projektu īstenot un ko par to domā Igaunijas sabiedrība? Plašāk Krišs Kairis. Mazais modulārais kodola reaktors ir samērā nesen ieviesta tehnoloģija, uz kuras izveidi cerīgi skatās Latvijas ziemeļu kaimiņš Igaunija. Kompānija Fermi Energija pie labvēlīgiem apstākļiem apņēmusies šādu projektu īstenot līdz 2032. Gadam. Mazā reaktora jauda plānota ap 300 megavatiem. 300 megavati nodrošinās apmēram 300 tūkstošu cilvēku. Vidēji. Tas ir iesaistīts ļoti modulāri. Tev nav jāveido tikai viens, var veidot divus vai četrus, atkarībā no tā, kas ir nepieciešams tīklam un kādas ir enerģijas vajadzības. Fermi Energija savam reaktora projektam izvēlējusies Amerikas un Japānas kopuzņēmumu GE Hitachi tehnoloģiju BVRX300, kuras pamatā ir vārošu ūdens reaktors, kāds tiek izmantots daudzās Eiropas valstīs. Tomēr šīs modeles ir mazāks nekā, piemēram, Somijā un Zviedrijā izmantotais. Jau marta sākumā Igaunijā gaidāms parlamenta vēlēšanas, un arī tās varētu ietekmēt topošā kodola reaktora likteni, jo, lai ar projektu virzītos uz priekšu un reaktoru izveidot, tam nepieciešama zaļā gaisma arī politiski. Proti, ir nepieciešams parlamenta lēmums par kodola enerģijas nepieciešamību valstī, kā arī ir jāierosina īpašs nacionālais plāns piemērotas vietas atrašanai un jāizstrādā tiesību normas. Igaunijā veiktās sabiedrības aptaujas par kodola enerģijas izmantošanu pārsvarā uzrāda Fermi Energija pozitīvu bildi. Igaunijas sabiedrības lielākā daļa sliecas šāda veida projektu atbalstīt. Līdzīgu tendenci Tallinas ielās novēro arī Latvijas televīzija. Es domāju, ka es to atbalstu. Ir noteikti riski, bet tie nav tik lieli. Es zinu, ka ir noteikti riski, bet tehnoloģijas ir pietiekami attīstītas, un no tiem var izvairīties. Es atbalstu kodola enerģiju. Es domāju, ka tā ir lieliska ideja. Tam, protams, jābūt ļoti drošam. Tam jābūt tādā vietā, kur tas varētu būt droši un cilvēki netiktu apdraudēti. Es nedomāju, viss ir daudz tāda veida attīstības enerģētikas pētniecībā. Es domāju, ka būs labāki risinājumi. Uzņēmums, kas vēlas attīstīt kodola reaktoru Igaunijā, idejā saskat arī perspektīvas sadarbībā ar Latviju. Mums ir kopīga robeža, mums ir kopīga nākotne. Latvijai arī ir nepieciešams veikt dekarbonizāciju enerģijas piegādēs un gūt uzticamību elektrības piegādēs. Mēs esam tajā pašā tirgū cenu ziņā. Ņemot vērā, cik mazas mūsu valstis ir, būtu maz ticams, ka mums varētu būt attīstītas kodolstācijas abās pusēs. Sākotnējā projekta izpētē no Latvijas puses iesaistījies arī valsts uzņēmums Latvenergo. Fermi Energija pārstāvji gan aicina Latviju spērt soli tālāk un Latvenergo kļūt par šī igauņu uzņēmumu akcionāru, lai jau pilnvērtīgi iesaistītos projekta tapšanā. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.